Йо, Баут, скаляйся! Стартуюсь в септембрі. Все ж посмітнуло нове, все ж посмітна карта. Команда ЛВ Пірма Ліга. Екас, ЕДФС, Альберт, он Резекнес ФА ПСС команд. Мусу Весі, ЕДФС, Альберт. Спеле Мелно Оранжес Формас. Pirmais numurs – Dagnis Sausais Vārtsaks. Otrais – Fricis Roders, komandas kapteinis. Karls Grotans, trešais. Ričards Bulidis, sestais. Davis Zeltiņš, septītais. Rezetnietis Artis Brīvērs, astotais numurs. Renārs Kreicers, 15. 18. Edgars Lācis. 23. Martis Būce, 29. Pauls Eriks Dambrovskis, 77. Eriks Kristsons, komandas galvenais treneris Artūrs Zakriševskis. Šodien spēlē tiesa, galvenais tiesnesis Ingus Puričs, pirmais asistents Edvards Boins, otrais Georgs Čižovs. Ceturtais tiesnesis Viktors Bondars, spēles inspektors Jānis Kukija. Un tā komanda Rezeknes FA BSS, spēles saimnieki, spēles Zils Forva Terpos. Pēdējo spēle zaudēja pēc pārtraukuma pirmā spēlē Olaine pret Supernovu komandu ar rezultātu 2-4 un pēc tam 6 spēlēs pēc zaudējumu. 23. Numurs Vārtsargs Aleksejs Maslabojevs. 5. Artjom Staško. 6. Japanietis Amemija Kotaru. 7. Andrejs Rakozins. 8. Dmitrijs Borisovs. 10. Komandas kapteinis Gundars Silagailis. 13. Pēteris Inkovs. 14. Japanietis Išīda Taku. 21. Numurs skatītāju Milvīs Dmitrijs Silovs. Pēdējās 4 spēlēs guva 7 vārtu. 29. Edgars Vjelkins. 30. Nikita Bobkūns. Rezervi Vārtsargs 1. Numurs Renāts Valters. 3. Sergejs Prokopkins. 9. Nikita Dobratulis. 18. Arvans Galais. 22. Japanietis Naomi Šoki. 18. Edgars Ješkovs. Pēc 2 gadu atgriešanās Rezeknes FA komandas sastāvā. Un 33. Numurs Maksims Markušans. Galvenais treneris Kirils Kurbatovs. Pēdējā spēlē Rezeknes FA BSS komanda spēlē izbraukumā Rīgā pret RTFCS konta komandu un rezultāts 0-0. Un Aleksejs Maslabojevs bija atzīt par labāko spēlētāju šajā spēlē. Гуняк по праг, прицел!
Savo septintos vartus šio čempionato buvo mūsų Japonijos sestas numus Ami! Thank you.
я, честно, нет. Vārtus guva 13. Numurs Pēteris Inkovs. Rezekas FA komanda. UK, JKPS Albert, 0. Rezekas FA PSS, 2. Rezultāts 2-0. Давай,
Thank you.
Верни барабан. И верни его. Очень хорошо. Arto, Rezeknes FA BSS 2, jeigu tai salvo 1. Thank you.
А шаг сделай. Повлияем обороты, разогрев! Дядя, вот, 19! Yeah.
Вян, с ним, с ним! Да сам упал, бро! Я руками так скинул на голову, куда так прям? Yeah.
Момент не является голым. Давай, пошли быстрее! Последние минуты.
45 spēles minūte, pārtrauc savu ilgu spēlu bezvārtu sēriju.